Zantes brīvprātīgo ugunsdzēsēju sapnis beidzot ir piepildījies. Pēc gadu ilgas ziedojuma vākšanas viņi tikuši pie jauna ugunsdzēsēju auto, nopērkot to izsolē Vācijā. Šis ieguldījums ne tikai palielinās spēju ātrāk reaģēt uz izsaukumiem, bet arī sniegs lielāku drošību visam Tukuma novadam. Pirms nedēļas ikgadējā Kurzemes bezceļu festivālā tika saziedoti pēdējie 1000 eiro, lai piepildītu Zantes brīvprātīgo ugunsdzēsēju sapni. Jaunā mašīna tika izsolē iegādāta Vācijā, un vakar svinīgā pasākumā jaunais auto ieripoja Zantes stadionā. Pērnā gada martā viena no Zantes brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrības locekļu māsām Agnese pēc sarunas ar brāli secināja, ka viņa darbs ir apdraudēts, jo vecais auto vairs nespēja pildīt savus pienākumus. Tad Agnese nolēma, ka ir jāvāc ziedojumi jaunam auto. Man likās, ka nu, tas ir diezgan netaisnīgi, ka viņiem vīriem, kuri bez atlīdzības ir gatavi palīdzēt citiem, ir ar šo te problēmu jācīnās, ka viņiem patiesībā nav instrumenti, kā palīdzēt. Pēc ziņas publicēšanas pirmie ziedojumi ieripoja kontā jau pirmajās stundās. Vēlāk, kad ziedojumi piekusa, Agnese atkal aktīvi atgādināja par Zantes brīvprātīgo ugunsdzēsēju vaidzību un beigās tika iegūta 6500 eiro. Iespaidu fantastiski. Tur ir viss, ko mēs vēlējāmies. Ir ātra, liela, ar daudz ūdeni un pilpiedziņu, tā ka viss ir, ko mēs gribam. Brīvprātīgo ugunsdzēsēju kustībai Zantes pagastā šogad aprit jau 91. Gads. Biedrībā ir ap 30 biedru, bet uz izsaukumiem jebkurā dienas laikā gatavi braukt ap 10 vīru. Arī veco auto izdevies sakārtot un iziet tehnisko apskati, tāpēc uz izsaukumiem varēs doties no jau ar diviem auto. Nu, ņemot vērā, ka mūsu tuvākie valsts glābšanas dienas centri ir ļoti tālu, kad milzīgi nozīme. Tas 10 minūtes, 15, ko mēs iegūstam ātrāk atbraucot. Un pats galvenais šajai mašīnai ir ūdens trīsreiz vairāk. Ugunsdzēsēji norāda, tā kā atbalsts no valsts ir minimāls, arī turpmāk sabiedrības atbalsts būs noderīgs. Gan aprīkojuma iegādē, gan auto uzturēšanai darba kārtībā. Vajag uzdrošināties un noticēt tādai sabiedrības daļai kā brīvprātīgie ugunsdzēsēji, jo tie ir vīri, kas tukšu nemūt, bet dara. Un, ja viņi lūdz palīdzību, es teiktu, vajag atbalstīt, jo viņi tiešām lūdz priekš lietas, kas ir visu mūsu drošības vārdā. Pēc svinīgā pasākuma jaunais auto vecā auto pavadībā devās uz savu garāžu. Tomēr tālu netika, jo bija jāsteidz palīgā kādam autošoferim, kas bija ieslīdējis grāvī. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Aizvien vairāk jauniešu Latvijā izvēlas savu nākotni saistīt ar inženiertehniskajām zinātnēm. Par to liecina aizpildītās studiju programmas profesionālajās izglītības iestādēs. Arī nozares eksperti atzīst, ienākot jaunām tehnoloģijām, pieprasījums pēc speciālistiem turpina palielināties. Metālapstrādes nozarē darba process ir kļuvis digitāls. Ražošanā aizvien vairāk tiek izmantots arī mākslīgais intelekts. Pēc speciālistu domām, tieši šis apstākls jau pēc 9. Klases absolvēšanas mudina jauniešus izvēlēties mācības inženiertehniskajā jomā. Tātad jaunieci ir ne tikai virpotais, frezētais, metinātājs. Viņš jau mācās digitālā vidē, viņš strādās pēc tam digitālā vidē. Dabiski daudz darbi ir palikuši arī nu, tādus, kā mēs pazinām iepriekš, bet arī tā vide mainās. Mašīnu būvs un metālapstrādes rūpniecības asociācija norāda, ka šogad visā Latvijā profesionālajās skolās un tehnikumos ir veiksmīgi nokomplektētas metālapstrādes programma mācību grupas. Komplektācija pietiekam labi. Nu, cits stāsts vai visi tiek līdz galam. Tā interese ir, bet nu, mēs dabīgi strādājam, lai viņi nepazūstu un būtu vēl lielāk. Puiši vienmēr ir bijuši tādi, kas nāk, viņiem kaut ko vajag pataustīt, viņiem kaut ko vajag padarīt, un tajā brīdī, ka viņam iepatīkās kaut kāda viena lieta, viņš pie tās arī paliek un viņu turpina attīstīt. Tehnoloģijas man patīk. Jā. Man tētis ir inženieris, tā kā varbūt es varētu, jā. Es, piemēram, no Lego visas sādas ierītas taisu. Jā, es nākotnē varētu būt inženieris, jā. Šobrīd metālapstrādes nozarē nodarbināti aptuveni 25 tūkstoši darbinieki. Pievienotā vērtība no nozares kopējā apgrozījuma ir 33%, jeb 830 miljonu eiro. Ir nevis konkurence uz darba vietu, bet otrā darba devēja jau faktiski konkurē par kvalificētiem speciālistiem.
Protams, paliek spēkā nosacījums, ka tam speciālistam jābūt tiešām kvalificētam ar labu attieksmi. Eksperti norāda, ka jauniešiem lielākais klupšanas akmens mācību procesā ir vājš zināšanu trūkums matemātikā un fizikā. Tādēļ šos priekšmetus iesaka mācīties padziļināti jau skolas solā. Ilze Daukans Terģi, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Lai kopīgi svinētu tradicionālos pļaujas svēkus, Bauskas novada Bārbeles pagastā Ausakļu dzirnavās pulcējās amatnieki, vēstures entuziasti un ģimenes. Ik gadu šeit tiek godināts latviskais darba tīkums, tradīcijas un kultūras mantojums. Ar senās lokomotīvas svilpienu jau 16. Pļaujas svētka Ausakļu dzirnavās šodien tika atklāti. Zeltainās cējas gaidīja pļāvējus un nobriedušie kartupeļu čaklos talceniekus. Katram apmeklētājiem bija iespēja piedalīties un izmēģināt rudens darbus senlatviešu garā. Šeit pirmo reizi, bet senos laikos mājās, pie vecmāmiņas vectētiņa ir darīts linisieti, jā. Kamēr sievas pļāva sienu un sēja to kūlīšos, tikmēr vīri ar lielo tehniku apstrādāja laukus, bet bērni lasīja kartupeļus. Pļaujas svētkus savulaik Latvijā iedibināja Kārlis Ulmanis, un nu šī tradīcija mūsdienās piedzīvojama Ausakļu dzirnavu sētā. Galvenais mērķis ir demonstrēt apmeklētājiem visus tos senču darbus, ko viņi kādreiz veikuši gadu simts un pat vairāk atpakaļ, un netika pat senā pagātnē padomju laikos, jo šeit arī ir atsevišķi traktori no padomju laikiem, bet ir arī sena tehnika, kas ir kuriem vairāk pat pa simts gadiem. Amatu meisteri no visas Latvijas šodien rādīja senās arodu prasmes, linu pārstrādi, vilnas krāsošanu un metāla priekšmetu veidošanu. Liela interese bija arī par audējas darbu un koku gredzentiņu amatniekiem. Es esmu pensionāri, bet es esmu savā laikā no vecajām audējām apgūšos amatu un cenšos mācīties pati, ko vien varu iemācīties. Dažādus jautājumus jautā. Kā, teiksim, viss iekārtot, kā teiksim, visi raksti rodās un viss. Jo steles sakārtot, iekārtot aušanai ir 75% apmēram. Un tā pati aušana jau ir pati vieglākā, tā ir tikai 25%. Man ir tāds vaļas prieks, jā. Es būtībā esmu diplomēts galvenieks, pedagogs. Kur viss ir pārēsti, bet nu, to es brīvā laikā darbojos, nu, taisu no dažādiem kokiem, koku sugām gredzentiņu. Pļaujas svētki nav tikai izklaida, tie ir iespēja izzināt vēsturi un izjust, kāda bija dzīve mūsu priekštečiem. Apmeklētāju vidū šodien bija arī daudz ģimeņu ar bērniem. Kas mums visvairāk patika? Man patika šūpoties. Mums patika kartupeļu svākt, kukurūzu vākt. Šūpoties. Kūlīšu taisīt. Šūpoties. Šūpoties, šūpot ar lielo mašīnu braukt uz lauku. Pašā svētku sirdī dzirnavu sētā noritēja ne tikai dažādu darbu paraugdemonstrējumu, uz skatuves uzstājās arī folkloras kolektīvi, radot svētku noskaņu ar latviešu tautas dziesmām un dejām. Apmeklētāji atzina, ka šie svētki ir ne tikai atgādinājums par mūsu pagātni, bet arī iedvesme nākotnei, nodrošinot, ka latviešu senās tradīcijas un prasmes dzīvos arī turpmākajās paudzēs. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Salaspils novada Acūnē, Ziemeļeiropas enerģētikas uzņēmums Gren plānojas investēt vairāk nekā 200 miljonus eiro jaunas reģenerācijas stacijas izbūvē, kur iecerēts iegūt siltumenerģiju, dedzinot atkritumus. Pirms projekta realizācijas rīkotas 4 informatīvās tikšanās ar novada iedzīvotājiem, lai skaidrotu un iepazīstinātu ar projekta mērķiem. Daļa iedzīvotāji noskaņot pret šo projektu, baidoties par ietekmu uz viņu veselību un arī nekustamā īpašuma vērtības krišanos. Šī prezentācija galīgi ir garā, es teikšu tā kā ir, jo jūs neesat pateikuši tad konkrēti, kāds jūs fizikāli ķīmiski atkritumus dedzināsiet. No, kāds jautājums bija par drošības barjerām, ko netika atbildēts korekti. Kas notiks amoņaka avārijas gadījumā? Tikāsas diskusijas un pārmetumi tika veltīti uzņēmuma Gren pārstāvjiem, kuri rīkoja kārtējo tikšanos ar Salaspils novada iedzīvotājiem, lai informētu par atkritumu dedzināšanas rūpnīcas izbūvi Salaspils novadā Acūnē. Uzņēmēji sāka ar šādu pretestību bija rēķinājušies un plāno, ka ar vides pāraudzības biroja atzinumiem pārliecinās sabiedrību par projekta nepieciešamību. Mēs plānojam izmantot 200 tūkstošu tonnas kurināmu, kas iegūst no atkritumiem vai zemes kvalitātes biomasa, kas dod ieguvumu
vidēji. Mēs samazinām atkritumu apjomus poligonā. Tas dod ieguvumu siltumenerģijas klientiem, kas šai gadījumā ir Rīgas pilsētas iedzīvotāji un uzņēmumi, kas saņem centralizēto siltuma apgādi. Uzņēmums plāno tuvāko nedēļu laikā iesniegt Valsts pāraudzības vides biroja pieteikumu. Saimā tiks skatīti jautājumi, respektīvi nacionālā līmeņa mērķi par atkrituma apjomiem, cik mums ir šobrīd, cik ir ilgtermiņā, tie vēlreiz visi jautājumi tiks skatīti. Un rezultātā tad ne jau mēs pieņemsim lēmumu būvēt vai nebūvēt, bet pirms tam mums vajag biroja atzinumu. Un birojs būs tā institūcija, kas ņems vērā gan mūsu informāciju, gan ekspertu aprēķinus, gan iedzīvotāju viedokli. Tikmēr tie dzīvotāji gan no Sālaspils, gan Ropažu novada jau šobrīd pauž noraidošu attieksmi, vācot parakstus pret projektu. Cilvēkiem ir riski, un tie ir pamatoti, gan par veselību runājot, protams, runājot arī par nekustamo īpašumu, par vērtību. Nekāds labums mums kā iedzīvotājiem nav sagaidāms, ir tikai zaudējumi. Šeit ir biznesa projekts, viņš ir nežēlīgs. Tā ir cīņa par lētu kurināmo, ko kurinās mums blakus mājās aiz logiem. Šobrīd ieceres autoriem, idejas autoriem, viņiem ir tas pienākums pierādīt, ka vai nu šī ietekme nebūs vispār, vai arī viņi būs iespējams novērst, nu tas ir viņu uzdevums. Un mēs skatīsimies, cik labi viņi šo mājasdarbu būs sagatavojuši un kāds būs tas galīgais risinājums. Ja būvniecība tiks atļauta, tad tā darboties sāks 2029. Gadā. Projekts kopumā izmaksās 200 miljonus eiro. Ieveta komisāra Gorodničija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.